Rūpēs par veselību rubriku piedāvā medicīnas sabiedrība ARS. Mūsu ģimenē aug jau meitiņa Sofija, viņai gan arī 5 gadiņi, un nu pat mums ir pievienojusies arī mazā māsiņa. Un šodien mums ir pirmā tikšanās ar dakteri, kas atnāks apskatīt mazo saulīti. Jaundzimušo patronāžu pirmajās dzīves dienās ir ļoti svarīga bērna turpmākajai attīstībai. Šodien pie mazās Šarlotes dodas medicīnas sabiedrības ārs, certificēta pediatra daktere Astrīda Dzirniece. Pirmā tikšanās reize šajā patronāžas reizē ir ļoti svarīga gan mammai, gan zīdēnītim, gan arī dakterim, lai mēs savā starpā sapazītos. Un lai dakteris būtu pārliecināts, ka tas, ko viņš ir stāstījis, mamma ir sapratusi, vai ja mamma ir sakrājušies jautājumi jau par šo mazo brīdi, lai mamma dakterim varētu droši uzdot un šī savstarpējā sadarbība, lai būtu uzticības nu, tāds indikators. Pirmajā tikšanās reizē daktere veic rūpīgu mazās Šarlotes apskati. Apskats laikā sekojam, kāds bērniem ir kustības, cik tās ir, kādas ir roku un kāju kustības, vai bērniņš ir simetrisks. Meitenēm ir ļoti svarīgi pārbaudīt gūžu locītavas, ja, lai saprastu, vai viss ir kārtībā, lai izslēgtu, iedzimtu gūžu mežģījumu saucamo. Ja. Šeit mēs varam redzēt, ka viss ļoti labi padodās, nav nekādi ne klīkšķi, un gūžu locītaviņu mēs varam ļoti, ļoti labi izvingrināt. Pārbaudam, ko mums saka pēdiņas, pārbaudam refleksus, ļoti labi. Malacīte, nabiņa ļoti smuka sadzījusi, ļoti labi sadzījusi nabiņa. Pārbaudīsim tagad vēderim, pamastēsim kājas bišķīt tie liecot, lai atbrīvot mūsu kolīšu, lai nebūtu iesprinkti. Ļoti labi. Malacīte. Mēs jau tagad smuki noliksim uz kūnča. Jā, to mēs varam darīt. Smuka viegu rokas kustība. Ups! Mēs esam nolikuši uz vēdera. Jā, nu redz kāda malacīte stutē galvu. Jā, bērniņam tas ir fizioloģiski, ka viņš aizsarga refleks rezultātā, ka pagliež galviņu uz vienu vai uz otru sānu. Jā, viņi jau cenšas arī pacelt uz augšu. Dobsimies, visu šīt noliksim, nostiprināsim. Jā. Viss muskultūras tonus, viņš ir atbilstošs jaundzimušu bērniņu. Jā, jaundzimušu bērniņu muskultūras tonusam. Pārbaudot vēl refleksus, mēs varam droši pastīties arī, kas notiek ar spinālu automātismu refleksiem. Ļoti labi. Jā, dupsi pagriez uz vienu pusi, uz otru pusi, jā. Un tad, lai mēs tās muka atvēlta atpakaļ, noliksim rociņu, tam ir šķiet slīpeniski. Un ar savu roku, hops, paveļam. Jā, ja to dara ļoti, ļoti strauji, tad bērņam ir tāds aizslēga refleks, morola refleks, jā, paaugstināts tāds uzbudināmības. Malacis, viss refleks ir ļoti labi, viss. Psihomotora attīstība ir ļoti, ļoti laba. Kad Šarlota apskatīta, dakteri vēl izrunājas ar mammu par lietām, kas jāņem vērā mazuļa aprūpē. Tad rīta celiens sākās ar to, kad pasakam saulē labrīt, pasakam bērniem labrīt un pasakam arī vīram labrīt, ja? Mm-hmm. Un bērniņu aprūpējam, tā tad arī paši mazgājam seju un arī bērniņš jāapmazgā no rīta, ja? Un sākam ar sejiņu, ar actiņām, ja? Astiņas mazgājam tā tad no ārējā atskaktiņa uz iekšējo, ar vienu salvetītu vienu actiņu, ar otru salvetītu otru actiņu, ja? Visas kaku krociņas, paceļam smuki zodiņu uz augšu, visas kaku krociņas iztīram, jā, aiz austiņām visu izmazgājam, ejam uz leju tātad padusītes, rociņas, bieži vien aizmirst plaukstiņas, bet tam mums jāiz smuki jāiztaisno pirkstiņu vieglām maigām kustībām, lai pirkstiņi iztaisnotos un viss, kas krociņās pa nakti visi putekļi noķert, lai tos varētu izmazgāt. Ejam uz leju, tad cirksnīši, dupsītes, ja, visu pastamies, vai bērniņš ir tīrs. Ja. Pašlaik šī ādiņa, kas ir ļoti sausa, īpaši nekāda kopšana ar eļām un kremiem nav vajadzīga. Tas ir fizioloģiski, un šī ādiņa sausā pati nomainīsies, ja, un nekāda īpaši tur, kā lai saka, palīdzēt, lai lobīšanās procesu tiktu veicināts, nav nepieciešams. Ja. Nabiņ jums ir smukas atzējusi mētiņai, un līdz ar to
Vannošanas iespējas ir pilnīgi noteikti katru dienu, ja, bet tā lielā mazgāšana mums ir vienreiz nedēļā. Šarlotes mamma ir priecīga, ka mazā princesīte ir sveika un vesela. Tomēr Ilzi tāpat kā daudzus jaunos vecākus interesē, kā veicināt pareizu bērnu attīstību ikdienā. Rūpēs par veselību rubriku piedāvā Medicīnas sabiedrība ARS.